Re, viss ēters ir te! Jau otro gadu pašvaldībām rīkot, jaungada svētku uguņošana nav ļauts. Privātām uguņošanām, tāpat kā pērni, šāda aizlieguma nav, tomēr gan pirotehniķi, gan Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests aicina atcerēties par drošību uguņošanas laikā. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Šogad atšķirībā no iepriekšējās gadumijas pirotehniku atļauts pirkt arī klātienē. Un, lai gan Covida ierobežojumi saglabājas, tie ir nedaudz maigāki nekā pērni. Tieši gada noslēdzošās dienas ir tās, kad pie pirotehnikas veikaliem mēdz izveidoties rindas. Protams, tas kontakts ar pārdevēju, tas, manuprāt, ir gan svarīgs arī drošības dēļ, jo katrs pārdevējs ir vienlaikus arī drošības konsultants, jo viņš to atgādina katru gadu, atgādina tos drošības noteikumus, atgādina, kā labāk un pareizāk darboties, jo tas jau ir mūsu kopējais mērķis, lai būtu mazāk nelaimes gadījumi. Nelaimes visbiežāk rodas pārgalvības un arī alkohola ietekmē. Pirms degļa aizdedzināšanas vēlreiz jāizlasa lietošanas instrukcija, kas ir nodrukāta arī valsts valodā. Pamats, teiksim, lasīt instrukciju, kā tas izstrādājums darbojās, jo pareizi viņu novietot, pareizi izmantot, pareizi aizdedzināt un atkāpties droši attālumā. Jo izmantojot pareizi, izmantojot ar izstrādājumu nekas nevar notikt. Viena lieta, ko cilvēki dara gadu no gada, bet tas ir kategoriski aizliegts, ir pētāržu šaušana no daudzdzīvokļu namu balkoniem un logiem. Pētāržu ražotāji atgādina, ka tas apdraud nevien pašus, bet arī līdzcilvēkus. Arī vērojot uguņošanu mājas vai dzīvokļa logi un balkons jātur aizvērti, lai raķetes neielido iekšā un neaizdegas. Tas, ar ko mēs, piemēram, pērn saskārāmies, mums bija divi izsaukumi tieši pēc salūtu šaušanas. Jūrmalā dega šķūnīši, bet Rīgā dega jumta terase. Tā kā kaivis minēja, šī izstrādājuma nebūtu nav tik nevainīgi, tad attiecīgi var kāda raķete vai kas tāds trāpīt būvēs, kur mēs pat nepamanām, ka attiecīgi jau ir sākusies aizdegšanās un jau ir sācies ugunsgrēks. Vēl glābēji atgādina, ka pēc salūta petardes jāatdzesē un pareizi jāutilizē. Taču arī par to diemžēl mēdz piemirst un ugunsdzēsējiem. Pulksteni vieniem naktī jādzēž gan atkritumu konteineri, gan kāpņu telpas. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.